tulkojumā no vācu valodas Mauerparks nozīmē sienas parks. Tas atrodas vietā, kur reiz atradās Berlīnas siena. Parka teritorijā joprojām ir saglabājušies 30 metri no Berlīnas sienas. Taču mūsdienās tā kļūst par populāru grafitī mākslinieku pulcēšanās vietu. Te katru svētdienu darbojas arī krāmu tirgus. Nedēļas nogalēs pilsētnieki pulcējās uz futbola spēli, lai klausās bungu ritmos vai vēro ielu mākslinieku šovus. Jo īpaši Mauerparku ir iecienījuši karaoke mīļotāji. No pavasara līdz pat vēlam rudenim parkā katru svētdienas pēcpusdienu norisinās karaoke koncerts, pulcējot daudzus lielisku balsu īpašniekus un tūkstošiem klausītāju. Ja Berlīnē būsiet svētdienā, jums obligāti jānonāk ir te. Visu raidījumu skaties Latvijas Telekom televīzijā 360 TV un aplikācijā Shortcut.